Labdien, dāmas un kungi! Esiet sveicināti atpakaļ podkāstu Offside. Es ieņemu Kārļa pozīciju šeit pa kreisi. Un pa labi no manis Arkādijs Birjuks. Čau, Arkādij! Čau, Jāni! Kamēr Kārlis atpūšas un šobrīd ir devies uz sauloju no Portugāles salu Madeiru un apskata Ronaldu muzeju. Viņš leģendas arī redzēja. Viņš redzēja Ochoa, kā spēlē Piazons, Chelsea leģenda. Jā, un pagaid, Ochoa? Jā, Ochoa spēlē Portugālē komandā ar nosaukumu AVS. Un tā komanda spēlē augstākajā līgā. Okay. Bet es redzēju, ka viņš arī bija Ronaldu muzejā. Es jau viņam rakstīju. Tu redzēji to pirmkārtām statuju? Ronaldu, tu redzēji viņa storiju, vai tu neesi Instagramā? Ja? Instagramā es neesmu, jā, bet kaut ko viņš sūta kopējā čatā vienā. Labi, mums ir bilde, kur ir Ronaldu statuja, un es uzreiz pirmais, ko pamanīju, pirmkārtām tas, ka labi, tā nav tā briesmīgā statuja, kur palika slavena, bet arī viņš nebija īpaši līdzīgs. Bet tai statujai, zini, ka tā kā zelta statuja, un kad kaut ko tausta, un paliek tāds dzeltenīgs, ļoti tāds tā kā nospodrināts. Un visvairāk nospodrināts tika bikšu priekša, tika visvairāk aiztīgt. Nezinu, kāpēc. Es prasīju Kārlim, vai tur ir kaut kāda saistība. Bet, varbūt Kārlis atbrauks, varēs pastāstīt. Juventus fani droši vien atceroties to slaveno žestu. Arī varbūt tās uz Diego Simeone. Sapsīt, par viņu arī nedaudz parunāsimies un par to, kas notiek Spānijā. Bet, protams, tā kā Arkādijs ir pie mums, vairāk par Itālijas, varbūt arī Anglijas futbolam pieskarsimies un kādam izlešu arī futbolam. Bet, Kārs ir tev uzņēmis, un liels prieks arī, ka tu atnāc, kā es vienmēr esmu teicis, Latvijas futbola komentētājs cilvēks enciklopēdija. Un mums bija tā lieliskā iespēja kopā arī komentēt Eiropas čempionātu aizvadīto, un esam komentējuši gana daudz arī klubu futbola spēles. Pāršķilu klasiko bija, jā. Jā, tieši tā. Šogad man šeit neviena spēle, mums GO3 nav bijis duo, ne? Tikai klasiko, kur 4-0 bija. Tā ir vienīgā laika. Es domāju, vispār no visām Premjerlīgas, Čempionlīgas, visām spēlēm izņemot, ja nemaldos, tikai vēl RFS ir bijis. Pārējais viss ir pa solo, ne? Jā, un arī laikam UEFA superkausēs ar Kārli komentēju. Okay. Tas gan bija sen jau, tas jau bija augusts, cik daudz ir mainījies. UEFA, jā, pareizi. Es biju devies. Bija vēl Atalantā toreiz. Jā. Lūk, bet tā kā uz svaigām oglēm iziesim cauri tam, kas tev ir nesen noticis. Pastāst, kur tu biji devies, un cilvēkiem ļoti interesē parasti, ka futbola fani, entuziasti dodas apceļot Eiropu, dodas uz futbolu un tās dzirdētās aizkulises. Un tu esi viens no tiem cilvēkiem, kurš gadā ceļo bieži. Kur tu biji šoreiz un cik tev vidēji sanāk gadā aizbraukt? Pagājušajā gadā es biju 17 mačos ārzemēs. Skaidrs, ka dažos braucienos sanāk vairāk. Šoreiz man bija 4 mači, 4 dienās, 4 pilsētās, 2 spēles Itālijā, Monza Fiorentina, Atalanta Juventus un 2 spēles Anglijā, Everton pret Aston Villa, jo gribējās Goodison Park redzēt, kamēr vēl tas nav nojaukts. Un Manchester United super spēle pret Southamptonu, kur Manchester atgriezās uz pāris dienām atpakaļ. Ok, iziesim cauri varbūt tās vispār tādām sākuma niansēm, jo es zinu, ka man bieži vien daudz ir zvanījuši. Es domāju, ka tev noteikti arī, kā tur dabūt tās biļetes, kā tur kur pirkt. Kā šobrīd, es zinu, ka citreiz tu piesakies akreditācijai, citreiz tu pērci, citreiz kaut kur dabū. Kā tu šoreiz darīji? Un man ir tā, ka akreditācijā mēs pieskos tikai spēlēm, kur Latvijas komandas piedalās, un spēlēm Polijā. Vienkārši tur ir forša sistēma, kur ar 2 klikšķiem var pieteikties jebkuram mačam, izņemot kausa finālu un izlasi. Jo tur visi klubi ir vienā sistēmā, tur nevajag čakarēties. Es tur esmu uzņemts tajā sistēmā, viss notiek. Bet visās pārējās valstīs es pērku biļetes. Un īstenībā pēdējā braucienā biļetes bija 50% no izmaksām, jo gan ceļš, gan viesnīca tas bija krietni lētāk nekā spēles biļetes. Itālijā diezgan vienkārši, ļoti maz high demand spēļu, ļoti maz spēļu ar lielu pieprasījumu. Principā Milāns derbijs varētu būt bez mazai vienīgais tāds mačs, kuru tur tiešām jāpacenšas, jāpaskatās, varbūt arī pat jāizmanto otrreizējais tirgus vai pat pārpircēji, lai iegādātos biļetes, bet uz visām pārējām sanāk 379 spēlēm biļetes var dabūt viegli. Ir gan biļešu platformas, kā Viva Ticket, ka vēl tur dažas biļešu platformas, vai arī klubiem pašas savas platformas. Kur tu pārsāpēji? Es zinu, ka Pauļs Jāķels pērka Viagogo. Jā, Viagogo esmu pircis tikai pāris reizes. Tā es cenšos vienmēr pirkt pie kluba vai pie tās biļešu sistēmas. Itālijā Viva Ticket tur gan uz Milānu, gan uz Atalanta, gan uz Romu, Lācijo. Tur uz visām vadošajām komandām vienā sistēmā tas biļetes ir. Un tikai iekšā reģistrējies, pērc, norāda, ka tu esi no Latvijas. Nevis no kāda specifiska Itālijas reģiona, jo tur var neielaist iekšā, ja tu esi, piemēram, no
Neapoles reģionā, un tur ir Napoli izbraukuma spēle, un tad tos fanus parasti nelaiž, ja tu esi no Neapoles, no Kampānijas provinces. Es atceros, ka es devos uz Stamford Bridge, un man bija paredzēts, ka līdzbraucējs būs cits cilvēks, un pēc tam īstenībā aizbrauc cits. Tas nozīmē, ka uz biļetes, tā kā teorētiski nebija tas cilvēks, kas ar mani brauc, nebija uz biļetes viņa vārds, lai gan arī viņš bija no Latvijas. Un es par šito interesējos, vai tā kā ielaidīs stadionā vai nē. Un man tā dāma, ar ko es dabūju biļetes, arī teica, ka uz Champions League Anglijā viss būs kārtībā. Ja tā būtu Itālija, tad gan būtu sūdi. Jā, Itālijā tur pasas pārbauda. Itālijā tāpēc arī bieži vien ir rindas pie stadioniem, īpaši pie San Siro. Ja esat San Siro uz lielo spēli, tad labāk ierasties laicīgi. Pārējie stadioni tomēr nav tik ietilpīgi, un tur ielaidīs iekšā, un tur arī eju diezgan daudz. Jo tur pārbauda pasas, tur salīdzina uzvārdu, vārdu uz biļetes un uz pasas, un tāpēc tikai tad laiž iekšā. Tāpēc tāds ir ieteikums. San Siro vienmēr ir jābūt laicīgi. Labi, tu teici, iztērēji, cik tev izmaksā biļetēs kaut kādi 400 eiro? Uz spēlēm es laikam skaitīju 350. Vislētākās bija uz Montes spēli, jo tur nav liels pieprasījums. Vēl vairāk tā spēle bija darbdienas vakarā, nebija diezko apmeklēta, lai gan Fiorentina it kā nav tas pēdējais pretinieks. Tur es iztērēju 48 eiro. Tur gan bija arī kurjos, jo, lai nopirktu online, tur bija jāievada numurs, un Latvijas numurs nebija piedāvājums. Protams, Latvijas kods bija tikai Lietuvas no Baltijas. Tad vajadzēja pirkt kasē. Un kasē arī nesaprata, kas tā Latvija par valsti, jo sistēmā neuzrodas. Man vienkārši ielika, ka esmu no Lietuvas un pārdevu biļeti. Okay. Labi, un tā bija arī pirmā Montes spēle, ja? Jā, tā bija pirmdienas spēle. Visvairāk es iztērēju uz Atalanta Juventus, jo tā ir liela spēle un 130 eiro. Teiksim tā, ne gluži vidiņā, bet ne aiz vārtiem, tādās vidēji labās vietās. Bet diezgan solīdi. Uz lielajām spēlēm Itālijā tiešām prasa, īpaši ziemeļos, kur ir turīgāki cilvēki. Pastāsti mums par Berlusconi klubu. Un kādas tev sajūtas? Pirmo reizi bija? Uz Montes, jā, cenšos kaut kā daudzveidot. Uz Montes bija pirmo reizi. Tur 3 stundas kājām no Milānas centra, bet skaidrs, tur var ar vilcienu atbraukt. Tur 10 minūšu laikā vēl paiet mazliet Montes stadions. Tad diezgan autentisks īstenībā. Un neteikšu, ka vecs, jo galvenā tribīna renovēta. Arī normāls vietas bija pretējā tribīnē, kur gan nav jumta. Tāpēc, kad nav lietus apstākļi, tad parasti visi cilvēki sabīdās un pērk biļetes uz to pretējo tribīnu, kur nav jumta. Atmosfēra, tāda tipiska Itālijas atmosfēra. Bija grūti saprast līdz brīdim, vai vairāk ir Fiorentina atbalstītāji, kuri dzīvo kaut kur Lombardijas provincē, blakus Milānā, vai Montes atbalstītāji, jo tomēr Montes nav liels klubs un nav arī diezko populārs. Skaidrs, ka no mazas vietas, ja iespēja fanot par Interu un Milānu, tad kāpēc lai fanotu par Montes, ja tikai tu nedzīvo blakus stadionam? Teikšu tā, nekas tāds tur nebija. Pagaid, bet piedod par manu vēstures zināšanām. Berlusconi taču nomira, pareizi? Jā, viņš nomira. Un kurš tagad ir pārņems? Adriano Galliani, kurš bija Berlusconi labā roka visu laiku. Vēl kopš pagājušā gadsimta 80. gadiem. Viņi kopā Milānā bija un strādāja un uztaisīja to komandu ar Ancelotti galveno treneri un uzvaram Champions League. Okay, un kas tagad, ja pirms tam skaidrs, tur visiem ļoti labi atcerās to Berlusconi runu ģērbtuvē, kad viņš ienāca, un tas bija pirms spēles ar Turīnu vai Milānu, vienu no lielajiem klubiem. Tas bija Ziemassvētku pārtraukumā. Tas bija Ziemassvētku pasākums, un tā sanāca, ka mēnesi pēc tam Monza pieveica Juventus otru reizi, un arī Milānu viņi apspēlēja. Jā, tie, kas varbūt tās nezina, Berlusconi tur starp rindām pateica, ka būs dāvana sievietes formā. Ja gadījumā uzvarēs. Pilns autobus būs ar sievietēm. Jā, būs pilns autobus, ja uzvarēs. Tā kā, protams, kolorīts vīrs viņš bija, bet tagad šobrīd Monzā varētu teikt, tas viss ir, teiksim, ja uz brīdi viņiem bija, protams, tāds posms saistībā tieši ar šo vīru, tad tagad tas klubs varbūt tas tā kā palicis ir tāds klusāks, mierīgāks. Viņi arī pēdējā vietā tabulē. Viņi arī atdeva 2 līderus un treneri vasarā. Tieši Fiorentina viņa atdeva treneri. Un tieši sanāca, ka Monzai pirmā uzvara mājās sezonā bija pret Fiorentinu tieši spēlēs, ko es biju. Un pirms tās spēles arī Galliani, viņš ar tādu atklātu publisku vēstuli bija nācis un teicis, ja spēlētāji jūs tur negribat atdoties laukumā, jūs negribat ar motivāciju spēlēt, tad mēs palīdzēsim jums tikt projām no komandas. Un tādu diezgan skarbu motivāciju viņš veltīja saviem futbolistiem un nostrādāja, Monza uzvarēja. Okay, pirms es aizskrienu vēl pie nākamās spēles, es gribēju prasīt par Itālijas futbolu runājot un Latvijas futbolu. Mēs reti runājam par Latvijas futbolu offside, bet es parunāšu, jo tās ir ārzemes. Vai tu esi saskaitījis, cik šobrīd latvieši ir Itālijā?
Grūti. Tas ir grūti, jo nāk. Vēl vairāk tagad ir Mercato, tagad ir transfer tirgus janvārs, un vēl tur jaunieši parādās. Daži jau tur parādījušies un sevi nav apliecinājuši, cik man informācija nāk. Jā, pārsvarā Lega Pro, D sērijā, ir arī šī sērijā, protams, Bethers un arī Primavera. Tajā pašā Moncā tieši Timurs Azarovs, viņš spēlē regulāri pamatsastāvā centra aizsargs. Katrā spēlē gandrīz dabūt zelta no kartīti. Un tieši Primavera 1, tieši augstākajā līgā mums ir Azarovs, jo Henrijs Ausaklis, viņš tomēr ir otrais numurs, kā arī viņš kopš vasaras nav spēlējis. Es neko neesmu palaidis garām pēdējās 2 nedēļās. Jā, tā arī ir. Un šobrīd, protams, kaut kur pasakojot arī līdz, Itālija ir palikusi tiešām ļoti populāra. Tev jau pieminētā D sērija, tur tiešām ir lērums spēlētāji. Arī no mūsu kluba tur aizbrauc vairāk spēlētāji un ir jau nomainījuši klubus. Un, jā, tavs pieminētais vārdsargs Bethers tur turpina C sērijā spēlēt. Tā kā ir iecienīta šī valsts, un es interesanti prasīju, kāpēc. Viens no tiem iemesliem, ja salīdzinām, tur nezinu, Itālijas un Spānijas varbūt tās šo specifiku, kāpēc Itāļu klubi ir gatavi, teiksim, maksāt naudu par Latvijas spēlētājiem un maksāt latviešiem par spēlēšanu. Tad atšķirība laikam ir tāda, vismaz tāda paša Itāļi uzskata, ka viņiem nepietiek ar Itālijas futbola kvantitāti, un ja Spāņi teiksim, uzskata, ka viņiem pietiek ar Spāņiem un ar tiem iebraucējiem, kas pārsvarā ir no Marokas vai varbūt tās no kādas Āfrikas valsts, un ļoti reti mēs redzam Eiropas leģionārs Spānijā, tad Itālijā ir principā no visas Eiropas. Un kā vēl vienreiz izteicās viens no aģentiem, ka pirms 10 gadiem tie bija Balkāni, kurus pirka. Tad šobrīd Balkānu pārstāvji ir palikuši ļoti, ļoti dārgi, arī jaunie spēlētāji, un par latviešiem to, ko viņi var samaksāt par latviešiem. Un ka tas ir daudz lētāk, un ka latvieši viņiem nav domu tāda, ka kāds varētu izšaut. Protams, tā ir vienmēr varbūtība, ka latvieši vienkārši ir, lai viņi ir daļa no tā procesa komandai, lai tie labākie itāļu spēlētāji turētu komandā labu līmeni. Bet vēl var paskatīties Primavera komandas sastāvus, U19 sastāvus, gan Sokarvē, gan Rādsfrāgi pieejami. Tur protokolās ļoti daudz ārzemju karodziņu. Arī Āfrikas spēlētāji tur brauc attīstās, kā Amats Dialo, piemēram, attīstījās Atalanta sistēmā. Viņš tur tikai jauniešos faktiski paspēja nospēlēt, un viņa nopirka Manchester United. Jā, un viens no spēlētājiem, kur vēl var pieminēt, labi, ka arī ir Henrijs Ausaks, bet ir arī Kukuls, kurš gan spēlē diezgan daudz. Bet vēl ne Primaverā, kas ir, protams, jau pirms profesionālā futbola. Viņš spēlē U19 komandā. Un, jā, tas par Itālijas futbolu neliela atkāpe. Bet... Vēl Kristians Mešaks var minēt, viņš Frosinone pagājušajā gadā bija Primavera 1, tagad Frosinone izkritos Primavera 2, bet Mešaks turpina gūt vārds. Romā vēl bija vārdsargs, ne? Jā, bet viņš aizbrauca uz Nīderlandi, un tad vēl bija šis skandāliņš ar kaut kādu Instagram vai Telegram profilu. Okay. Tur tā viss klasiskais tās. Viņš man šeit bija no Daugavpils, ne? Jā, un tad Daugavpilē, ka viņš tagad ir. Bet varbūt arī kļūdos. Varbūt viņš vēl kaut kur aizceļojas. Okay. Labi, tālāk tu ceļo no Milānas piepilsētas uz Bergamo. Jā, Monza, Milāna, Bergamo, viss tuvu. Ja lidostā ļoti ērti, ļoti viegli. Un lielais mačs, Atalanta Juventus, super atmosfēra, super pilsēta arī. Īstenībā, jā, Atalanta mači ieteikums, jo tiešais lidojums vienmēr ir Ryanair, ļoti lēti. Un īpaši šajā sezonā, kad ir Champions League, kad ir cīņa par titulu, lai gan tas tituls pamazām jau potenciālais un pirmais vēsturē vienlaicīgi slīd projām pēc 1 punkta pagājušajā nedēļā. Bet ļoti iespaidīgi gan no futbola viedokļa, gan arī no tā, kā līdzjūtīja atbalsta. Plus vēl tajā spēlē Teonu Kopmēners pamatīgi izsvilpa, un tad arī bija baneris Koop Fakov. Tur tiešām tāds bulings bija šiem nīderlandiešu spēlētājiem, kurš 3 sezonas pavadīja Atalantā. Beigās par to pat klubs dabūja 10 000 eiro sodu. Gan par izteikumiem, gan par plakātu, kur angļu lamu vārds figurē. Labi, Turīns Juventus vēl ar vienu nav zaudējuši, bet atpaliek jau 13 punktus no Napoli, kas atrodas 1. vietā. Kas tas ir par fenomenu ar Turīns Juventus un ar neizšķirtiem? Vispār nav jau tā, ka tur komanda spēlē tieši uz neizšķirtu vēl kaut kas. Komanda vēl būvējās, komanda vēl diezgan jauna, plus arī jāsaprot, sastāvs tur daudz spēlētāju, kuriem nav pieredzes cīnīties par titulu, kuriem nav pieredzes arī izraut ar gaļu pēdējās minūtēs ar raksturu panākumus. Tamdēļ bieži vien tie neizšķirt arī sanāk, jo
nav tā spēlētāja, kurš pēdējās 10 minūtēs uzņemsies līderību, iniciatīvu un visu dabūs. Bet komanda spēlē foršu futbolu, īpaši pēdējie 2 mači pret Atalantu, pret Milānu. Tas bija 2 labākie mači Juventus aizdītajā posmā šajā sezonā, gan kustības, gan no tā, cik komanda ir izveidojusi uzbrukumā, gan no tā, kā trenera plāns strādā, kad beidzot mēs redzam spēlētāju pārvietošanos, pozīciju maiņas, presinga darbības arī sekmīgas. Juventus diezgan baudāms tieši pēdējā nedēļā, un ticu, ka no neizšķirtiem tiks vaļā un būs krietni mazāk sezonas otrajā daļā. Bet, ja vēl par Juventus nedaudz, ja mēs paskatāmies, ka nezinu, 10, pat nevardās 10 gadus atpakaļ, tur 6, 7 gadus atpakaļ, tur viņas Juventus. Vēl, kad bija Ronaldo, tad vēl. Jā, 5, tas bija vēl nesen. 5, 4 gadus atpakaļ. Tur viņas Juventus ir augšgalā ne tikai Itālijā, tur Itālijā, protams, viņi cik bija rekords? 8 gadus pēc kārtas. 9, man liekas. 9 gadus pēc kārtas tituls Itālijas A sērijā. Man vienīgais, kas šobrīd liekas, es paskatos uz to sastāvu. Skaidrs, ka ir interesanti spēlētāji, kaut kā tas pats Ildis, Lokatelli, tas pieminētais Kopmēners. Uz maiņu nāca Vlahovičs, vienmēr talantīgais un nākotnes potenciāls. Tāpat VA, bet Superzvaigžņu tur nav. Superzvaigžņu nav. Un kā to šķiet, vai mēs atceramies to skandālu visu un ar ģimeni, kura valdīja cik 100 gadus man gandrīz vai. Tā ģimene joprojām, jo tas klubs joprojām pieder Džonam Elkanam, un Juventus joprojām ir Agnelli ģimenē. Vienkārši tas Agnelli, kurš bija arī kluba direktors un kurš par visiem procesiem atbildēja, viņš vairs nav klubā un nevar būt. Tāpēc Agnelli, 100 gadi ir nosvinēta ar tādu rūgtuma piegaršu, bet Agnelli tur paliek. Cik daudz tas tie visi skandāli, kā tev šķiet, cik daudz tieši juridiskā viedoklī tas ir ietekmēs, jo skaidrs, ka viņiem bija problēmas ar arī šo financial fair play, kā lielākajai daļai komandu. Viņi bija viena arī no tiem, kas visaktīvāk runāja par Superlīgu. Un šobrīd mēs nevaram teikt, ka mēs redzam spēlētājus, kuri varbūt nav superzvaigznes, bet tomēr tas pats Vlahovičs un citi spēlētāji, viņiem arī savas algas varbūt var pakomentēt algas, kuriem tad ir lielākās. Bet, kur tur sastāvvardās, ka nav šobrīd, nevar piesaistīt tos superzvaigznes? Viņi tāpēc arī pēdējo 2 gadu laikā viņi cenšas tiešām stabilizēt finanses, mēģina mazāk pirkt dārgus spēlētājus, lai gan vasarā tāpat iepirkās, bet vairāk pārdot. Viņi pārdeva, piemēram, Dēns Heisens, kurš tagad spēlē Bormutā. Viņš ir Juventus, var teikt, sistēmas produkts. Viņu arī diezgan dārgi pārdeva Matijas Solē, kurš arī Juventus īstenībā spēja uzspēlēt, bet viņi arī pārdeva arī Samuels Īlings uz Aston Villa. Viņi pārdod jaunos foršos spēlētājus, kurus viņi paši ir attīstījuši, bet galvenajā komandā vēl nav pamēģinājuši. Un, principā, viņi dabū to budžetu, viņiem vairs nav vairāk jātērē naudas uz transferiem, nekā viņi pelna, un arī uz tām pašām algām. Skaidrs, ka pieredzējušākiem spēlētājiem, kā Vlahovičam, kā Douglasam Luisam, kuru paņēma, kurš pagaidām tāds sezonas flops, vismaz vēl uz to statusu Itālijā, jo nespēlē, un traumas jāatraucē, bet tad, kad spēlē, tad arī kļūdas, kad tur septembrī viņš vai oktobrī 2 spēlēs pēc kārtas atveda pendulu uz saviem vārtiem un neiet vispār Douglasam Luisam, ka tagad Juventus pēc maz vai gribās viņu atpakaļ pārdot kaut kur uz Angliju, uz Manchester City, piemēram. Tādēļ, es teikšu, ka vēl šis gads, vēl nākamais gads būs klubs bez tādām mega ambīcijām piesaistīt superzvaigznes, bet vairāk ar ambīcijām pārdot savus aktīvus. Jo arī tagad runā par Andreju Kambiazo, ka viņš varētu aiziet uz Manchester City, un Juventus prasa 80 miljonus. Varbūt būs šis darījums, varbūt nebūs. Varbūt arī Kambiazo uz Real, jo arī par Real bija runas vismaz vasarā vairāk šī spēlētāja kontekstā. Tāpēc, Juventus pārvēršas par tādu, ne gluži Ajax, bet par klubu, kurš mēģina sakārtot savus finanses un pēc tam jau atgriezties, droši vien atgriezties atkal savās posmē. Un noslēgumā, pirms pārceļamies uz Angliju, Skotam Maktominējam būs tituls A sērijā? Šobrīd Napoli ļoti nopietns pieteikums pēc pagājušās nedēļas, pēc tā, ka viņiem izdevās uzvarēt arī Bergamo. Plus arī jāskatās kalendārs, Inter ir Champions League, Inter ir kaus, Inter ir plus vēl tagad kadra problēmas, kamēr Napoli vienkārši spēlē nedēļas ciklā. Plus Napoli pēdējās 6 spēles sezonā ir pret apakšgala komandām. Kas no vienas puses ir plus, ka ir švakāk pretinieki, no otras puses mīnus, jo kāds tur cīnīsies par neizkrišanu, tur ķersies klāt. Bet aizvien vairāk ir jātic, ka Napoli uzvarēs. Un Kvaratskheļijas aiziešana arī nav baigais iztrūkums, jo ir Davids Neres, kurš ir izcilā formā.
Neres arī, var teikt, 2 no 3 goliem pret Atalantu uztaisīja, un arī pirms tam 4-5 spēlēs viņš bija stabils. Viņš arī, es teikšu, emocionāli noturīgāks par Kvaratskhelia. Tāpēc nav jābažās par to, ka pēc Kvaratskhelia aiziešanas Napoli ir palikuši vājāki. Īsti arī Hviča nebija tā ļoti iekļāvies kontas prasībās. Arī nebija guvis vārtus kopš oktobra beigām. Tāpēc es joprojām uzskatu, ka Inter ir favorīta numur 1, bet procentuāli Napoli ir krietni pietuvojusies tam, lai būtu turpat, kur Inter. Ok. Sēžamies lidmašīnā Bergamo. Jā, no Bergamo līdz Manchesterai un no Manchesteras līdz Liverpoolai ar vilcienu. Okay, un tad tu nonāc Goodison Parka stadionā, jā, kā jau tu minēji. Tad stadions, kurš tiks nojaukts un jau tuvu ir vislai jaunajā Evertonas stadionā ievāktos Evertona, bet, kas ir interesanti, vēsturiski, piemēram, vienmēr ir bijušas tās bildes par šo te parku, par Merseyside, ka viena parka attālumā ir abi divi stadioni. Tagad, protams, saprotot to, ka Anglijas Premjerlīgā tas notiek tiešām bieži. Un ne tikai Anglijas Premjerlīgā, tas bija ar White Hart Lane, tika nojaukts. Tāpat arī atceramies, tika nojaukts Arsenal bijušais stadions Highbury. Arī City stadions netik sen bija nojaukts. Jā, Main Road. Tāpat arī Atletico Madrides stadions tika nojaukts. Ir stadioni, kur izsmeļ sevi. Pirmkārtām varbūt emocijas par Goodison Parku, un tad varbūt par kaut ko citu parunāsimies. Jā, arī Kambūra stadions. Tieši biju vēl vecajā stadionā, un pēc gada viņi pārcēlās uz jauno Kambūru. Kambūra, ok. Dario Šits guva pirmos vārtus jaunajā Kambūra stadionā. Roberts Uldrichs viens no pēdējiem vārtiem tajā stadionā. Tāds mums tuvais stāsts. Jā, Goodison Park, turpat blakus Anfield stadionam Stanley Park šķir šīs divas vietas. Emocijas tādas. Pirmkārt, daudzi cilvēki apzinās, ka tas ir pēdējais pusgads stadionam, kuram ir 133 gadi. Un tā nav Evertona pirmā māja vieta? Jā, pirmā māja vieta Anfield, bet 1892. gadā Evertona pārcēlās, un vispār to vēsturi var arī ejot apkārt stadionam, visu izlasīt, pārskatīt. Visi nozīmīgākie notikumi ir dokumentēti uz sienām, uz stadiona sienām. Tur bija rakstīts, kas notiks tālāk, jo, piemēram, ar Arsenalu vecais Highbury stadions ir pārtaisīts par tādām tā kā dzīvokļu mājām, un tur ir redzama daļa no tā stadiona. Es arī saprotu, ka tur būs dzīvojamā daļa, bet tik precīzi es pat nezinu šobrīd. Tikai zinu, ka jaunajā stadionā mēģinās integrēt kaut kādas daļiņas no Goodison Park, lai līdzjūtējiem ir tā nostalģija. Pāris ķieģeļus aiznesīs. Jā, tur stabus jāliek, jo tur klasiskais Anglijas stadions, kur tur stabi traucē, kurus arī tur esot tribīnēs redzēt 90% aptuveni no laukuma, jo bija pāris stabiņi, kuri traucē visu saskatīt. Jā, ļoti autentisks, ļoti šauras, kā parasti ejas, ļoti šauras tur tieši starp tribīnēm un tur, kur tirgo alu, uzkodas, pīrādziņus. Dziesmas pirms spēles stadionā jūtams vai tāda drūzmēšanās tomēr tāda mierīgāka? Pirms spēles īstenībā maz. Jā, jo es, kā jau minēju, brauc turisti un arī apkārt tur redzu tur poļu valodu, holandiešu valodu, vāči, tur viss kaut kas tur notiek apkārt, un tu saproti, ka vietējo jau nav tik daudz. Ja visi grib atrasties Anglijas Premjerlīgas mačā, vēl jau vairāk ir šāds vēsturiskais konteksts, un turisms to Anglijas Premjerlīgu ar katru gadu aizvien vairāk un vairāk apēst. Vēl jau vairāk, ka tā nav problēma. Ja mēs runājam atkal par biļetēm, ļoti viegli nokārto kluba membership, samaksā 40 poundus vai 30, tur atkarīgs no kluba, protams, un tu jau uzreiz vari būt viens no pirmajiem rindā un dabūt tās biļetes. Vienkārši jāsako laikiem. Līdzīgi es darīju gan ar Evertonu, gan ar Man United, un tu vari darīt, var teikt, ka ar jebkuru Anglijas Premjerlīgas klubu, un tu kā starptautiskais fans, kā turists, vari dabūt vienkārši bišķi piemaksājot klāt. Tāpēc arī tā atmosfēra mazliet zūd, arī tās dziesmas mazāk skan, un tas satraukums arī nav. Lai gan es cerēju, ka tieši tā būs īpaša spēle, jo tā bija pirmā spēle Davidam Moisam, pēc atgriešanās arī stadionā uz sienas ir tas vēsturiskais plakāts, ka 2002. gadā Mois kļuva par visu laiku jaunāko treneri Anglijas Premjerlīgā, augstākajā līgā. Tagad viņš vairs nav, jo ir Hircelers no Brighton & Hove Albion. Bet īstenībā bija ovācijas, bija aplausi, bet pāris saukļi arī, bet kaut kā es gaidīju vairāk no tieši Moisa sagaidīšanas tajā mačā. Ok, viņi zaudēja, ja? 0-1, jā, zaudēja. Tur diezgan tāds
Drausmīgs futbols bija no abām komandām, pat gribētu tos teikt arī no Aston Villas puses. Daudz par pašu futbolu nerunājot. Es īstenībā biju diezgan lielā šokā par Šonu Daiču atlaišanu, jo man liekas, ja kāds treneris ir spējīgs noturēt komandu ar minimālu skvada, jeb sastāvu dziļumu, un manuprāt, Daičs tas būtu ļoti riskants solis atlaist treneru un tagad paņemt, jo, manuprāt, šobrīd ar jaunā stadiona esamību pats svarīgākais ir izdzīvot šo sezonu un tad jau skatīties tālāk. Tur jaunā vadība nāk. Jaunai vadībai jau jāpiesaka, un tā ir Fritkinu ģimene, kas valda arī Romā. Romā atgriezās De Rossi, Romā atgriezās Ranieri pagājušajā gadā. Tāpēc izdomāju darīt to pašu ar Evertonu. Atgriezās Davida Moizu. Beigās parasti ir tā, ka Mourinho, kur iet, tur viņam pierādās pāris gadus vēlāk, viņam bija taisnība. Tas bija gan par Manchester United, gan par Romu. Jā, Mourinho nesen teica, ka viņš kopš atlaišanas nebija redzējis nevienu Romas spēli. Tad viņam visticamāk Roma un Tottenhams Hotspur ir divas komandas, kur viņš noliks pašā apakšā. Labi, un noskaties to spēli. Nākamajā dienā ir otrs mačs. Jā, nākamajā dienā Manchester United pret Southamptonu. Iztaigāja Liverpoolī, aizgāja arī uz Anfieldē. Ļoti skaista pilsēta īstenībā Liverpoolī, tīpaši Alberta Doki, viss tā krastmala. Tā saucamais waterfronts, arī Liverpools waterfronts uztaisīts ļoti smuki. Tāpēc, jā, Liverpoola skaistāka pilsēta, foršāka nekā Manchestra. Arī drusciņi mazāka. Tur skaidrs, ka daudz darba, daudz biznesa centru ir Manchestrā. Uz United esmu bijis septembrī uz Eiropas līgu. Un krietni atšķirīgāka atmosfēra Premjerlīgai, tīpaši, ja ir akcents pašā mačā, ja ir drāma, ja ir vēl atspēlēšanās, ja ir vēsturiskais Amada Diallo hat-trick, tad uzreiz pavalkās visi, pavalkās arī tie, kuri brauc vai no turismā, vai no starptautiskie fani, kuri tur 2-3 spēlēs sezonā ir dziesmas. Jā, tā spēle uztaisīja to atmosfēru Old Trafford stadionā, kas pirmajā puslaikā bija kluss, izņemot Southamptonas vārds, bet otrajā puslaikā bija diezgan bomba. Kurš bija pēdējais, kurš iesīt hat-tricku, izņemot Ronaldu? Van Persijs, manuprāt. Un tas vēl bija sezonā, kad Fergusons trenēja. Jā. Es nezinu, es uzticēšos tev. Es tā vienkārši iedomājos. Vairāk tvīti bija par šito, kurš tur iestāja hat-triku. Okay. Bet varbūt vēl kaut ko es palaidu garām, varbūt vēl kāds bija iestājas hat-triku. Bruno Fernandes pret Leeds United. Jā, laikam arī šis bija. Okay. Tā bija tā sezona, ko es komentēju Premjerlīgu 21-22. Tā bija pirmā kārta. Jā. Labi, 4 spēles tas dabūjis par ceļošanas varbūt tādām niansēm. Tu pārstāv ceļo viens, ne? Viens, ja ir ne-Latvijas spēles, gandrīz vienmēr viens. Ja ir Latvijas komandas, tad bieži vien kāda kompānija atrodas. Jo tomēr ir cilvēki, kuri vēl grib redzēt Latvijas komandas spēlēt ārzemēs. Tad uzreiz nākamais jautājums. Martā Latvijas Ilsa spēlē Vemblijā. Tu esi jau nopircis biļetes? Jā, 22. lidošu. Paskatīšos, kas tur vēl Londonā būs. Redzu, sieviešu futbols ir, varbūt vēl kaut kas tur parādīsies. Vemblijā esi bijis? Vemblijā neesmu bijis. Esmu redzējis to arku, braucot vilcienā no Lutonas uz Londonas centru, bet Vemblijā neesmu bijis. Es visticamāk nelidošu. Tomēr izvēlējos par labu kādam citam gala mērķim, jo tajā laikā ir izlaša pārtraukums, un tas tāds nosacīts atvaļinājums. Bet viens no iemesliem, kāpēc es nelidošu, es negribu nevienam sabojāt potenciālus svētkus, jo, protams, ja Latvijas Ilsa spēlē tādā stadionā, tas ir skaisti, bet viens no iemesliem īstenībā ir tiešām Vemblijas stadions. Kādēļ? Jo Vemblijs ir gan tālu no pašas Londonas. Tā ir tāds salas pils, varbūt tās pat bišķi tālāk. Tur Watfordā, tur tam galam. Jābrauc ar metro, un vienīgais cikos ir spēle. Vakarpusē arī noteikti. 19.45 pēc vietē laika. 19.45, tad beidzās 21. Tad vēl es varētu teikt, ka vēl varētu būt. Tu biji Čempionlīgā jau vēlā nakts un arī apbalvošana. Viss tas, un es jau esmu par to šeit stāstījis, bet, protams, es izēju ārā un viss ir ciet, viss ir beidzies, Londonā viss ir miris, un tu saproti, ka tu esi iegūst labāku atmosfēru, teiksim, varbūt tās tur kaut kādā La Ligas spēlē vai Čempionlīgas spēlē, kas ir ceturtdaļfināls. Lai gan tāda pieredze nebija, pirms mēs bijām Stamford Bridžā, uz Chelsea spēli, tāda pieredze nebija, bet šeit Vemblijas stadions, laikam, tāpēc es arī noslēdzos. Bet tev no šiem visiem varbūt tās ceļojumiem, kas tev tāds, nezinu, palicis atmiņā tāds kaut kāds viens galamērķis, kur tu vienmēr, nezinu, gribi atgriezties, vai tev liekas, vai tu tomēr labāk pamaini?
Kur es gribētu atgriezties? Nu, redzu, Old Trafford es atgriezos. Īstenībā varbūt vēl kādu reizi varētu atgriezties. Jo Old Trafford jau vienmēr jautri, vienmēr arī tur redzi visu plašo pasauli, jo no visām valstīm, no visām pasaules malām brauc cilvēki, kuri fano par Manchester United. San Siro droši vien arī pa brīdim gribēs atgriezties. Vēsturisks stadions, īpašs stadions, arī īpaša atmosfēra. Uz kādu lielo spēli es neesmu bijis San Siro, gribētos kādu vai nu derbiju, vai nu Champions Līgas vēlās fāzes spēli, vai nu vēl kādu lielo maču Itālijā sērijā, jo tur vienmēr ir tifo. Kas ar viņu stadioniem? Stadionu notiek, ilgi runā par San Siro rekonstrukciju, bet tur tās atļaujas laikam viņi nevar dabūt. Šobrīd pēdējais, kas bija pagājušajā nedēļā, aprēķināja, ka $1,5 miljardu abiem klubiem kopā izmaksās jaunā San Siro būvniecība blakus vecajam San Siro, ko pārveidos par muzeju un pieminekli. Un tad viņi vēl rēķināja, ka katru gadu no jaunā San Siro būs peļņa 130 miljoni. Tātad viņi to $1,5 miljonu atpelnīs 10 gadu laikā. 10 gadu laikā, ar inflāciju. Plus vēl Milānā ir savs vēl projekts San Donato rajonā, ko viņi tur bīda un arī diezgan daudz ieguldīja, pāri 50 miljoniem eiro. Viņi jau ieguldīja tie jaunajā projektā, kas var arī netapt, jo tur vēl daudz kam ir jāiziet cauri. Okay. Tāpēc tur grūti, tur tā viņi baksta. Un tur līdzīgi arī Romā ar Lazio un Romas projektiem. Lai gan Romas projekts diezgan smuks izskatās, un tur izskatās arī progress lielāks nekā Lazio, kas grib kaut kādu vienu veco stadionu pārbūvēt. Kāds ir vispār tās attiecības? Itālijā ir 3 klubi, kas spēlē 3 stadioni, kuros spēlē 2 klubi. Tātad San Siro, Milāns, abas Inter un AC Milan. Roma, Lazio un Sampdoria un Genova. Jā, es to spēli komentēju, lūk, tāpēc man arī atmiņā palicis. Skaidrs, ka tas izsens ir no tā, ka vienkārši loģistika nav pietiekama, infrastruktūra nav pietiekama un nāks tiem pilsētas klubiem spēlēt vienā stadionā, bet kāds reāli notiek attiecībās, kā viņi sadala kaut kādu, skaidrs, ka stadions tur līdz galam netiek pārveidots, bet tomēr tāpatām tiek pielāgots, kurš ir tas mainīgs. Jā, skaidrs, ka ir Romai un Lazio ir vieniem dienvidu tribīne, Romai, Lazio ir ziemeļu tribīne, kur ir aktīvākie fani visās spēlēs. Un arī tāpēc tas pats Milānai dienvidi, Intera ziemeļi. Es biju diezgan unikālā brīdī, pirms 2 gadiem San Siro, kad diennakts laikā spēlēja Inter un pēc diennakts pēc mazāk nekā 24 stundām spēlēja Milāna. Un principā viņi paspēja pamainīt visur suvenīrus, pamainīt bišķi krāsas no zila melnās un sarkana melno. Un tas process tur ir atstrādāts. Ko viņi banerus maina, kaut kādas krāsas? Jā, arī veikalā tur ir gan Inter, gan Milāns. Laikam kopējais veikals, vienkārši vairāk asortimenta, kas spēlē Milānu, ir uz Milānas mačiem. Lai gan arī Milānas spēlē var dabūt Inter atribūti, kur tajā veikalā, kas atrodas jau iekšā stadionā. Un plus arī apkārt stadionam, tajā aplī ir daudz atribūtu, kas veikli, un viņi arī skaidrs, ka pamaina, un tad tirgo jau pavisam citas krāsas. Īstenībā tik daudz lieku darbu jādara. Tur reāli diennakts laikā bija fantastisks darbs pārveids. Skaidrs, ka tas bija unikāls gadījums, jo tas bija Covid laiks un pasaules kausa katrā to visu kalendāru sabīdīt. Tagad jau ir vairāk par vienu dienu vienmēr starp mačiem, bet tur parasti, darba ir daudz. Principā parasti sanāk, ka viena spēlē tur piekdienā, otra tur svētdienā? Tā mēs paskatāmies, piemēram, šonedēļu svētdien spēlē Inter mājās, un šodien vai rīt spēlē Milāna pret Gironu. Tad arī savu mājas spēli. Tad tuvākais 2-3 dienas, kas var būt. Okay, ceļojumi ir bijuši. Nedaudz varbūt tās pieskarsimies pavisam izejot cauri katrai līgai. Gribēju uztaisīt tādu apskatu ar tevi. Labi, Anglijas Premjerlīgā, protams, no tāda eksperta viedokļa nav jābūt ekspertam, lai pateiktu, ka Liverpool kļūst par čempioniem. Bet Liverpool sāk piebremzēt, sāk kaut kur arī klubt, kaut kur realizācija klibo, bet joprojām raugoties gan uz sastāvu, gan uz sastāvu dziļumu, mazāk šaubu, ka tur var būt, drīzāk, ka nebūs tāds lielāks kritums. Lielākā problēma ir tā, ka gan Arsenals, gan Citys, gan Chelsea, arī Nottingham, tā skaitā, viņi tomēr zaudē punktus, un nav tā, ka Liverpool sezonas sākumā sagrāba, tagad ir zaudējuši punktus, un tikmēr ir kaut kādam klubam uzvar sēriju, tāpatām Arsenal kaut kur nospēlē neizšķirti. Jā, City tagad ir it kā varētu atdzīvoties, bet viņi ir, manuprāt, pārāk tālu. City vēl jāveic pārbūve, jāintegrē jaunie spēlētāji. Tagad Husanovs beidzot izziņots. Uzbeks, jā? Marmušs būs vēl tūlīt. Viņš ir pirmais uzbeks? Tā varētu būt, jā.
Es lasīju, tur bija 19 kaut kādi spēlētāji, kuri bija vienīgie no savas valsts, un Kosanovs arī kļūst par tādu. Okay. Anglijas Premjerlīga var tā mazāk. Francijas čempionātam, es godīgi sakot, šogad esmu sakojis praktiski necik. Kaut kāds nepilns spēles esmu redzējis. Vēl trešdienas droši vien skatīšos ierakstā Lāns pret Parīzi, jākomentē Parīzes maču. Bet tā minimāli, jā. Visi zaudē punktus, izņemot Parīzi. Kas ir sezonas rezultātīvākais spēlētājs? Vai nu Bradley Barkolā, vai nu kas tur vēl var būt? Viņš ir otrais. Viņš ir otrais. Tā ir Marseļā. Marseļā diezgan daudz Greenwoods sastas, bet diezgan viņš ir rezultātīvākais. Ir 12 vārti. Jā, Greenwoods. Rezultātīvākais spēlētājs. Viņš ir pret Strasbūru pēdējā kārtā. Jā, un es tieši tikko gribēju paskatīties, kā viņam iet, un viņam tiešām izcili gājis pēdējā brīdī. Un interesanti viņu, jo skaidrs, mēs jau Manchester United redzējām, cik viņš ir talantīgs. Tad viņam, protams, tas skandāls, visa situācija arī pie Getafe. Pagājušajā gadā, principā, viņš vientulībā tur bieži vien veidoja uzbrukumu. Getafē viņš patika, viņš tiešām bija. Jā. It sevišķi ņemot vērā, kāda ir Getafes komanda, tagad viņi izņem ārā un redz, cik viņi ir gols sasituši. Getafē tur 11 goli. Jautājums, kurš būs gatavs paņemt, jo kādam visticamāk viņu būs jāpaņem, kurš būs gatavs paņemt tādu spēlētāju ar tādu vēsturi, jo skaidrs, ka daudz klubu negrib ar to smērēties, lai gan kuram tā beigās ir taisnība, jo viņš ar to meiteni ir vēl ar vienu kopā, un viņam ir bērns no tās meitenes, tā kā vismaz savā starpā viņi tur ir izlīguši, bet tas, lai paliek viņa ģimenes lietās, bet... Būtu iespējīgi, ja Millwall, piemēram, atgrieztos Premjerlīgā, tas nemīlēts klubs Anglijā, vēsturiski, tad Millwall viņš varētu spēlēt. Jā, Vācijas Bundesliga. Vācijas Bundesliga, es pateiktu, varbūt nedaudz atzimusi Leverkusens Bayern. 4 punkti no Münchenes Bayern, kas ir pirmajā vietā. Vai tu redzi, ka otro gadu pēc kārtas Keins varētu neiegūt titulu? Viņš neiegūs jau Vācijas kausu. Viņš jau tur ir beidzies. Labi, es gan saku, otro gadu pēc kārtas neiegūs titulu. Viņš ir neiegūs titulu jau kopš viņa karjeras sākuma, bet, protams, ar Bayern otro gadu pēc kārtas. Un Leverkusen labā formā. Leverkusenai uzvaras sērijas, krājas turklāt diezgan pārliecinošas uzvaras. Tas viss notiek vēl bez Viktora Bonifeisa, kuru aizvieto Patriks Šiks. Un Leverkusen es redzēju pret Dortmundi. Tas bija iepriekšējā kārtā, ne pēdējā spēle, kur viņi arī uzvarēja. Un tas viss strādāks bija pagājušā sezona. Tur arī visi spēlētāji gandrīz ir palikuši. Man maz pretenzija, man maz šaubu, ka Leverkusen noteikti būs cīņā līdz pašām beigām. Noteikti daudz ko ietekmēs arī Champions League, cik daudz būs slodzes tur Minhenē, cik tālu tiks arī Leverkusenai. Abas komandas arī pretendē uz top 8, cik es saprotu, kas atceros šobrīd. Lai gan Minhenē būs grūtāk, Minhenē tur kaut ko zaudējis Minhenē. Jāuzvar 2 atlikušās spēles, un tad, laikam, top 8 būs iespējams. Minhenē 10. vietā ar 12 punktiem, jā, līdz 8. 1 punkts. Jā, 18 punktu derēs, 18 punktu droši vien pietiks. Bet jā, es ticu, ka Leverkusen būs cīņā, tas būs vēl interesants sezonas noslēgums. Šobrīd Dortmund apspriest tā kā komanda, kas gribēja tieši teikt, piedzīvo zaudējumu pēc zaudējuma, tur arī spēlē diezgan haotisku futbolu. 25 punkti, 20 punktus atpaliek no Münchenes Bayern, 10. pozīcija. Vai tas ir lielākais kritiens šobrīd Eiropas top 5 līgās? Jo atceramies, ka Dortmundi pagājušajā sezonā bija Champions League finālisti. Varbūt City ir redzamākais, bet City ir redzamākais. Varbūt tomēr tas ir lielākais. Jā, Spānijā Girona sākumā nokrita, tagad kaut kur turpat pie Eiropas zonas atrodas. Itālijā īsti nebija kam krist. Roma arī drusciņi atguvusies un atrodas turpat tuvu Eiropas zonai. Francijā Bresta otrajā pusē tabulē, ja pareizi atceros, atrodas. Bet Brestē ir brīnišķīgs stāsts Champions League, kur viņi var tikt top 8 regulārajā sezonā. Bresta 9. vietā šobrīd. Jā, turklāt arī nav tik slikti. Viņi laikam pēdējo maču uzvarēja un tad netik traki izskatās. Renna, bet Renna jau nav tas vispār redzamākais variants. Renna bija vilšanos sagādāja, jo viņi diezgan daudz ieguldās transferos un diezgan jaudīga transferu politika. Viņiem arī tagad šoziem ļoti aktīvi ir, bet atrodas ļoti zema. Bet Dortmunds kritiens, lai gan it kā treneris tas pats, kurš bija asistents Terzičam, spēlētāji arī nav jau tā, ka super mainījušies. Jā, aizgāja tur Filkruks, kas tur vēl tur aizgāja. Mācens aizgāja uz Sančo, atgriezās Anglijā. Izmaiņas bija, bet, protams, Dortmundai, manuprāt, regulāri ir bijušas izmaiņas. Viņiem tas klubs ir tāds atzimšs spēlētāji, tā kā rehabilitācijas klubs, un viņi ir pie tā pieraduši, bet skaidrs, ka... Tagad Rešfordu varētu rehabilitēt. Izskatās, ka viņi mēģinās
rehabilitēt Barcelonā. Bet tieši par Spāniju runājot, Spānijā 12. kārtas noslēgums, tas bija, ja nemaldos, kaut kāds oktobris. 12. kārta, Barcelona pirmajā vietā, 33 punkti. Viņi apsteidz Real Madrid pa 6 punktiem. Plus 6 pret Real Madrid. Šobrīd Barcelonai ir -7 pret Real Madrid, kas atrodas pirmajā vietā pēc 20 spēļu kārtām. Tas ir 8 spēļu laikā. Barcelonai ir tikai 1 uzvara. Labi, es daudz komentēju Spāniju. Es vēroju Spāniju, un bieži vien ir tā, ka tu esi ļoti, ļoti tuvu. Tev bišķiņ pazūd tas tā kā tas objektīvais, varbūt tāds viedoklis, jo tu esi tik daudz redzējis, ka tu pats sevi sāc šaustīt. Tev viena komanda liekas laba, otra komanda liekas laba. Un es laikam pieredzēju, Karlo Ancelotti ļoti tiek kritizēta Real Madrid komanda. Ļoti viņi tiek kritizēti par daudz ko, bet ja paskatāmies tīri no gan statistikas, gan no arī rezultātiem, dienas beigās viņi ir pirmajā vietā. Viņiem ir otra labākā aizsardzība, viņiem ir otrs labākais uzbrukums. Mbappé atdzīvojas, un vai tev liekas, ka Real Madrid ir tik slikti šobrīd, kā viņas tur mālē? Es nezinu, man liekas, jau tas trends mālēt slikti, ka viss ir ar Barcelonu, un ka Barcelonai tur krīze. Ne, viņiem ir slikti, tas ir acīm redzami, bet tajā pašā laikā viņiem bija tituls. Un tajā pašā laikā, tu redzi Barcelonas spēles, tu saki, viena uzvara 8 mačos, cik no tām 7 spēlēm bija tādas, kur Barcelonai vienkārši fantastiska momentu nerealizācija, neveiksme, kā mačos pret Atletico, piemēram, vai pret Leganés, vai pret Las Palmas. Un uzreiz nāk prātā tās spēles, kuras redzēju no tām, kur Barcelona neuzvarēja. Jā, pret Getafe tur bija grūti uzlauzt to fantastisko autobusu pirmo gadu pēc kārtas. Laikam slikta spēle bija pret Real Betis. Es atceros, komentēju 2-2, un tur tiešām Betis bija pelnījuši uzvarēt tajā mačā, bija labāk tajā mačā. Īpaši puslaiku sākumos, un tur dominēja gan pirmajā, gan otrajā puslaikā. Tas, ka izglābās beigās, tas neko nesaka, jo Barcelona tajā spēlē bija slikta, bet no pārējām spēlēm, jāsaka, tā komanda joprojām spēlē un dara to pašu, kas bija sezonas sākumā, tikai nevienmēr tas nes rezultātu. Jā, kas ir interesanti, es tev piekritīšu, un interesanti arī bija tas, ka sezonas startā man negaidīt, Levandovskis bija izcils, tiešām izcils, un negaidīt pēc pagājušās sezonas, kur es redzēju viņa potenciāli būt izcilam, bet tomēr es redzēju arī, cik ļoti ātri piezogās tas vecums, un vecumā bieži vien to pirmo, ko var pamanīt, ir tas, ka zūd asums, zūd kaut kāda momentu realizācija, un bija ļoti daudz momentu, kur pats Levandovskis savulaik iesist, bet viņš šobrīd pie esošās situācijas nesita. Viņš pats ir uzlicis augstu latiņu, un šobrīd Levandovskis ir tādā formā, kāds viņš bija pagājušās sezonas lielāko daļu. Un, tas ir īstenībā pat redzamākais, jo Rafinha ir izcils. Šo sezonu viņam ir karjeras sezona, viņš tiešām ir izcils. Ballon d'Or sezona, jā. Jā, Ballon d'Or sezona, kā daudz tur saka. Bet daudz lietas var skatīties ap Levandovski. Jāatcerās, ka viņam ir šobrīd lielākais līgums Barcelonā, kas ir ļoti svarīgi no Barcelonas aspekta, jo skaidrs, tur finansiālā situācija vēl ar vienu nav izcila, lai gan viņi ir atgriežušies 1-1 fair play. Tad, protams, cik nopelna, tik arī var ieguldīt spēlētājos, jo pirms tam tas tā nebija. Bet man gan liekas par Barcelonu interesanti, ka viņi uzreiz grib paņemt Rashfordu, par ko ir ļoti skaļas runas, bet neesmu pārliecināts, ka viņš būs lielais palīgs, tur nāks, bet labi, netik ļoti par Barcelonu. Noslēgumā varbūt tās... Jo Reāli dara to, ko Reāli parasti dara. Viņi paņem un uzvar tās spēles, kur arī nevis sanāk. Jā, tieši tā. Atrod iespējas, kā izmantot savas kvalitātes. Reāli kļuva par tikai otro komandu. Ne, tikai otru reizi vēsturē La Ligā tika atcelt 3 goli vienai komandai vienas spēles laikā. Un tādas ir 2 bijušas spēles. Un abas reizes tā bija Real Madrid, kurai atcelt 3 gols. Vai tik nebija tā pirmā spēle, kur Morata bija aizmugurē visu laiku? Varbūt. Nē, to es nezinu. Man šeit Alavesa. Bet katrā gadījumā paldies, Arkādij, ka tu padalījies ar mums. Jau, manuprāt, diezgan labu laicību mēs parunājāmies. Tā kā ņemiet pa piemēru, ceļojiet, apskatiet futbolu, doties uz ārzemēm. Nav dārgi. Un reāli es redzu, ka cilvēki izmanto to iespēju. Piemēram, daudz poļu es redzēju. Dažiem bija vēl trakāki plāni. Tur 6 spēles 6 dienās. Tur dalījās, ka tur Spānija vēl tur jāpaķer, vēl kaut kas jāpaķer, jo Polijā ir pauze ekstra klasē. Tāpēc iespējams viņi izmanto to iespēju. Plus arī viņiem daudz lidostu, daudz reisu. Pieļauju, ka drusku pieejamāk tieši šajos reisos doties uz ārzemēm. Bet mums arī ir pieejams diezgan. Mums ir Bergamo, mums ir Manchestra, mums ir Vācijas pilsētas, kur arī ar vilcieniem var tikt visur, kur gribās. Francija varbūt mazāk. Arī Spānijai bija grūtāk, jo tur pārsēšanos parasti jāorganizē. Barcelona ir tiešais reizes. Jā, tikai Barcelona. Jā.
Raineram mums tomēr Barcelonai daudz fani, un tad jau var paceļot. Tā kā ir iespējas nopirkt biļetes. Paldies, ārkārtīgi vēlreiz. Tiekamies jau vakarā, tiekamies Champions League spēlēs. Šobrīd klausīsieties un visticamāk jau tuvosies Champions League mačs. Un Ajax. Un tieši tā, Ajax. Tā kā paldies, tā.